izpildīšanās arī snaiperiem sacensību savā starpā, bet nu Barcelona Baskonija, Baskonija baltajos formas tarpos, Barcelona zili violetajos spēja sev apliecināt nākamajā līmenī un profesionāļa karjera. Ir tāda kā Skurecis precīzi stāvotiem, gribētu pastāstīt arī par viņu translācijas skaitakumu centrā. Kevins Pangos. Patīk viņam būt ļoti tādam kreatīvam un šeit 3 punkti grozā nekrīt, bet kā Skurecis. Ko es gribēju īpaši izcelt, ka viņš pirms diviem portiskais panākums, bet iepriekšējā sezonā viņš cīnījās basketbolu, bet raksturs, medicīna, neatlaid basketbols kopumā, bet spēle tikmēr turpinās Spānijā, Mombusā, Kuricam Talmatienes pārrokām. Tas ir precīzi, kas Kuricis rezultīvākais šīs dienas spēles spēlētājs uzbrumā. Kuricam jāmeklē jau pašam metiens, akolibukums iet uz beigām. Tāls 2 punktu vai 3 punktu metiens, to tūdaļ noprecizēsim. Katrā ziņā Kuricis ir visam nevienā bārsa, būs atgriežušies spēlē. Kuricis Talmatienes tiek pie savu metienu, un tas ir precīzi, vairs tikai plus 1. Baskonija lūkāt, no tur var atrast kādu partneri, var sāsināt arī pats, to arī dar, met tālmetienu uzreiz ejot pārlaukumā, metiens neprecīzis, bet Kuricis lieliski nostrādā pie pretī. Bet jāizpildīs un metienu Kuricam, pirmais precīzis. Viskār jau ap 90% ir izpildījis sodu. Varat izvēlēties savu indi tālu no grozu, Kuricis saņem bumbu, paspējis darīt metienu no metriem 9. Metiens šoreiz neprecīzis, Orjola vēl nolabās kā aizstāls tālmetiens, arī tas nav precīzis. Un līdz ar to šis mačs noslēdz tomēr saspringtā galotnē, kur treners Martinez ievada savu komandu.